dziesmu diena Inčukalnā pirmoreiz notikusi 1939. Gadā, atsaucoties Emīla Melngaiļa aicinājumam rīkot dziedāšanas svētkus katrā Latvijas reģionā. Šeit tos organizējis toreizējais diriģents Ralfs Almāns. Tad ar vilcienu šeit atbrauca daudz dziedātāju, ko saorganizēja Emīls Melngaiļs. Tā sākās šī tradīcija. Protams, karš un padomu gadi to pārtrauca. Senā tradīcija tomēr netika aizmirsta, bet gan nodot nākamās paudzes diriģentam Vitalim Kikustam, kurš dziesmai svētkus atkal sarīkoja 1970. Gadā. Dzintārā zemē, tur labas meitas, Nu, kā Inčukalni iedzīvotājs, es atceros tos dziesmu svētkus vēl bija, kad Gaujas lejā bija aiz sarkanās skoliņas. Kori daudz noteikti bija, un ļoti daudz skatītāji bija atsaucība, bija liela no cilvēkiem, un arī no skolēniem bija liela atsaucība. Dziesma ir mūsu tautas bagātība, bez kuras savu dzīvi koristi nespēja iedomāties arī šodien un ir gatavi nākt kopā, kad vien kāds aicina. 48. Dziesmu dienā Inčukalna pieskandēja 19 kolektīvu no tuvākas un tālākas apkaimes, ļaujot gaisā virmot 100-gadus dziesmu svētku melodijām un cerot, ka paaudžu saikne nepārtrūks. Īstenībā es noliecu galvu savu koristu priekšā, jo mēs arī esam vidējās paaudzes kolektīvs un... Tas kodols, kas mēs turamies, ir ļoti spēcīgs, un es ceru, viņš arī ilgi turpinās turēties kopā. Un ka mums arī radīsies tā iespēja, kad arī nāks pie mums jauni cilvēki.